Ekonomikas ministrija sagatavojusi piedāvājumu, kuru sauc par kompromisu. Un tas ir par 15% samazināt izmaksājumo summu pirmajās slimības dienās. Darbnespējīgais saņemtu vien 60% algas. Arī slimojot ilgāk, atbalsts iecerēts mazāks nekā līdz šim, un no 9. Slimības dienas maksāšanu pārņem valsts. Latvijas brīvo arodbiedrību savienībā to nesauc par kompromisu, bet par absurdu piedāvājumu. Kāds, teiksim, reketieris saka, nocirtīšu tev roku. Un beigās saka, nogriezīsim tikai divus pirkstus, tas būs kompromiss. Tad, ja mēs to pieņemam par kompromisu, tas ir kompromiss, jo šobrīd viss tiek darīts uz darbinieka rēķina, un ne tikai, jo zaudē arī pietiekam lielas summas pašvaldības. Pēc arodbiedrības savienības aprēķiniem pašvaldības varētu zaudēt ap 49 miljoniem eiro gadā, samazinot slimības lapu izmaksātās summas. Vienīgie ieguvēji būtu darba devēji, kur varētu maksāt mazāk. Ekonomikas ministrs piedāvājumu pamato ar darba tirgus konkurenci. Mēs piekrītam uzņēmējiem to, ka mums šajā jautājumā mēs neesam konkurētspējīgi Baltijas mērogā. Un līdz ar to šis jautājums, kā citi jautājumi par nodokļu politiku, ir jāskata kontekstā ar lielajām nodokļu izmaiņām. Vēl gan nekas nav nolemts, saka ministrs. Šis ir tikai piedāvājums. Mēs redzam tādas galējas pozīcijas starp uzņēmējiem un arodbiedrībām un mēģinām no savas puses skatīties, kur mēs varētu rast kompromisu starp abām pusēm. Vēl raizējoties par nepamatot izņemtām darba nespējas lapām, ministrija piedāvā pārskatīt kārtību, kādā tiek uzraudzība lapu izsniegšana. Tagad sarunas trīspusējās sadarbības apakšpadomē turpināsies vērtējot jau konkrēto piedāvājumu trešdien. Dāvids Frenefelds, Zandozola valoda, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.